Labdien! Stāstīšu atkal kādu līdzību, kura palīdzēs mums ieraudzīt Dieva vārdu patiesību. Bija kāds gados vecs jau būvvadītājs. Viņš bija nostrādājis ilgu laiku pie kāda cilvēka, kuram piederēja tāda liela firma celtniecības. Un ejot jau uz pensiju, viņa priekšnieks palūdza, saka, vai varētu lūdzu pēdējo projektu novadīt un uzbūvēt tādu nelielu māju. Viņš saka, nu, it kā jau gribējās iet uz pensiju, nu labi, pēdējo māju uzbūvēšu un tad iešu pensijā. Un, protams, gribējās pēc iespējas ātrāk izdarīt šo te darbu, un tāpēc viņš ļoti steidzās, materiālu pirku pašu lētāko, jo nevajadzēja viņu pasūtīt, viņš bija visu laiku uz vietas veikalā. Un tā viņš tādā steigā, kaut kur ar lielām paviršībām un tā, ka nebija liela tā kvalitāte šajā darbā, viņš uzbūvēja šo te māju. Un priekšnieks tagad paņem tās atslēgas no tās mājas un nes šim te cilvēkam un saka, es pateicos tev par to darbu, kuru tu biji veicis mūsu firmā, un es tev dāvinu šīs te atslēgas no šīs te mājas. Šī māja tagad piederēs tev. Un tu zini, šis cilvēks nosarka. Apkārtējie cilvēki, kas skatījās, viņi aplaudē, viņiem likās, ka viņš nosarka no tā, ka viņam tā ir nērta, ka viņam tā māja pilnīgi dāvina. Bet viņam bija nērti par savu attieksmi, ka viņš būvēja, bet būvēja ne no sirds. Un redzam, ka šodien ir arī garīga patiesība, ka mēs lasam 1. Korintiešiem 3. Nodaļa no 10. līdz 15. pantam, te ir teikts, pēc Dieva dotā žēlstības es kā gudrs namdaris liku pamatu. Pāvils saka, bet cits ceļ uz tā ēku, bet katrs lai pilūko, kā viņš to ceļ, jo citu pamatu neviens nevar likt, kā to, kas jau ir likts, proti Jēzus Kristus. Bet kas ceļ uz šā pamata zeltu, sudrabu, dargakmeņus, koku, sienu vai salmus, katra darbs tiks redzams, tiesas dienu to atklās, jo tā parādīsies ar uguni. Un kāds, kura darbs ir, to uguns pārbaudīs, ja kāda darbs, ko tas uzcels, paliks, tas dabūs augu. Ja kāda darbs sadegs, tam būs jācieš, bet viņš pats tiks izglāts, bet tā kā caur uguni. Pāvils saka, ka mums ir jāceļ, un te ir teikts par pamatu Jēzus Kristus, bet tagad tālāk, tātad esmu kristietis, tātad jā, mans kungs ir Jēzus, bet kādi motīvi vada tevi, ka tu tagad kalpo Dievam? Jā, motīvs ir mīlestība, ticība, paklausība, uzticība. Es gribu izdarīt visu kā priekš tā kunga, un es daru visu, cik es spēju, cik man Dievs ir devis prasmi, ticību, saprašanu. Es kalpoju tam kungam, un mans motīvs ir nav sautīgs. Es gribu tiešām, lai cilvēki glābjās. Es gribu pats noiet šo te ceļu un iet debesu valstī. Un tas kungs saka, ka es šodien redzu to un atnāks tā diena, kad pārbaudīs visu. Un ja tas ir bijis pareizos nolūkos un motīvos, tad šis darbs viņš paliks un uguns viņu nesadedzinās. Mans mīļais Dievs, es lūdzu tevi svētī, lai tiešām mēs novērtējam to, ka tu saki, ka visu, ko jūs tagad darat, faktiski jūs darat ne tik priekš manis, bet jūs darat arī priekš sevis, lai saņemt pēc tam algu. Paldies tev, mīļais Dievs, es pateicos tev un es lūdzu palīdz mums būt uzticīgiem, darīt visu Dievs mans no sirds. Tiešām, tu dari visu no sirds, tu atdevi savu dēlu, pašu dārgāko. Vislabākā veidā tas tika izdarīts, Dievs, tu nodzīvoji svēti, nesagrēko, lai mēs šodien varētu būt glābti. Paldies tev, es pateicos tev, Jēzus vārdā. Āmen. Dievu svētīt tev šo dienu. Visu labu!